Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko pierakstījis Marks 10. Nodaļā. Kad Jēzus izgāja uz ceļa, viens pieskrēja un ceļos nometies viņa priekšā lūdza, labais skolotāj, kas man ir jādara, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību? Jēzus tam sacīja, kādēļ tu mani sauc par labu? Neviens nav labs kā vienīgi Dievs. Baušas tu zini, nenogalini, nepārkāp laulību, nezodz, nedod nepatiesu liecību, nekrāp, godās savu tēvu un māti. Bet tas viņam sacīja skolotāji, to visu es esmu pildījis jau kopš jaunības. Jēzus viņu uzlūkojas iemīlēja to un sacīja, vienas lietas tev vēl trūkst, ej un pārdod visu, kas tev ir un izdala nabagiem, tā tev būs manta debesīs, nāc un seko man. Bet viņš sadrūmis par šo vārdu aizgāja nomākts, jo viņam piederēja liela īpašuma. Uzlūkojis visapkārt savus mācekļus, Jēzus tiem sacīja, cik grūti bagātie ieies Dievu valstībā. Un mācekļi kļuvas satraukti par viņa vārdiem. Tad Jēzus tiem vēlreiz sacīja, bērni, cik grūti ir ieiet Dievu valstībā. Vieglāk kamielim iziet caur adatas acis nekā bagātam ieiet Dievu valstībā. Tie sabijās vēl vairāk un runāja savā starpā, kas tad var tikt glābts. Bet Jēzus tos uzlūkojis sacīja, cilvēkiem tas nav iespējams, bet ne Dievam, jo Dievam visas lietas iespējams. Tad Pēters ierunājās, redzi, mēs visu esam atstājuši un esam tev sekojuši. Bet Jēzus sacīja, patiesi es jums saku, nav neviena, kas atstājas māju vai brāļus vai māsas vai māti vai tēvu vai bērnus vai tīrumus manis un evaņģēlī dēļ, nesaņemtu simtkārtīgi to jau šajā laikā. Mājas un brāļus un māsas un mātes un bērnus un tīrumus, kaut arī ar vajāšanām, bet nākamajā laikā mūžīgo dzīvību. Daudzi pirmie būs pēdējie, un pēdējie pirmie. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tevi lūdzam, dod mums savu gara klātbūtni un vadību, ka mēs katrs šajā brīdī varam sadzirdēt un satvert to, ko Tu tieši mums gribi teikt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Marka evaņģēlijs parāda Jēzus dzīvi kā tādu daudzu garāku vai īsāku sarunu un sastapšanās brīžu sēriju. Šajā evaņģēlijā nav garu runu, augstas filozofiskas valodas. Toties ir ļoti raita notikumu gaita. Jēzus dzīve tiek attēlota kā ļoti dinamiska, varētu pat sacīt strauja, jo gandrīz katrs Marka evaņģēlija pants iesāks ar vārdu un vai un tū daļ. Pēc kā tad parasti seko jau kārtējais notikums, kārtējā saruna, jauns pavērsiens. Es to pieminu divi iemeslu dēļ. Pirmkārt, lai mums atgādinātu, ka Jēzus mūs mācīja dzīvot pamodinātu, vērīgu un dinamisku dzīvi, kur mēs esam tiešām gatavi reaģēt uz to, kas šajā brīdī ar mums notiek. Ticēt nenozīmē sapņot un distancēties no dzīves, bet gluži pretēji Jēzus māca pilnvērtīgi iesaistītajies tajā, kas ar mums šobrīd notiek, jo tieši caur mums un ar mums šeit un tagad Dievs darbojas un runā. Bet otrkārt es to pieminu tāpēc, lai atgādinātu vēl vienu principu. Proti Jēzus vārdi, viņa padomi, baušļi, mācība ir vienmēr atkarīgi no tā konkrētā konteksta, kurā šie vārdi tiek sacīti un kurā cilvēki atrodas. Iepretī tam mums bieži vien patīk tādi lieli un universāli vārdi,
kas vienmēr būtu spēkā, kuriem tad varētu pieķerties un it kā justies drošībā. Taču ebreju tautas pieredze, gadsimtiem ilgi nodarbojoties ap vecās derības tekstiem, likumu grāmatām, viņu pieredze bija ļoti skaidra. Pat ja vārdi būtu iecirsti akmenī, pat ja tie būtu uzrakstīti uz vissvētākajām lapas pusēm. Cilvēks ir spējīgs šos vārdus nedzirdēt, sagrozīt, apiet un beigās arī atmest. Vajadzīgs tikai mazliet laika un izdoma atradīsies un panāks savu. Tas bija iemesls, kādēļ beigās tika sacīts, ka jānāk ir dzīvam Dieva klātbūtnes iemiesotājam, izredzētajam, mesijam. Tieši tāpēc, lai Dieva vārdi, kurus mēs tik brīnišķīgi mākam grozīt un staipīt, būtu pieejami dzīvā un tiešā veidā. Tad, kad tu sarunājies ar dzīvu cilvēku, tu vairs nevari tik viegli no viņa paslēpties. Sarunā dzīvais iemiesotais vārds izlaužas cauri visiem aizsarg slāņiem. Un līdzīgi arī šeit, šodienas pārdomu tekstā, mūsu priekšā ir vairākas īsas būtiskas sarunas, kuras ir laba ilustrācija tam, kāpēc Marks uzsver, ka Jēzus dzīve sastāvēja no šādiem dinamiskiem satikšanās brīžiem, kur cilvēki saskārās ar citādu pasaules uztveres veidu un līdz ar to arī paši nonāca pie neparastām atziņām. Jēzus nepiedzima tāpēc, lai uzrakstītu kādus tekstus. Viņš pats neko nav pierakstījis, iedomājieties, nevienu vārdu. Un ja varbūt vienīgi toreiz viņš rakstīja smiltīs, bet tur vējš zīmes viegli izdzēš. Evaņģēlijs ir nevis Jēzus rakstīts, bet tie ir stāsti par viņu, par viņa konkrētajām sarunām ar konkrētiem cilvēkiem. Nu, bet tātad. Tā pirmā saruna šeit ir ar kādu cilvēku, kurš pirmā brīdī nāk ar lielu pazemību, ar lielu dedzību un gatavību sekot Dieva aicinājumam. Taču jau pēc dažiem mirkļiem šis cilvēks sastopoties ar Jēzu ir spiests konstatēt, ka ir ilgus gadus dzīvojis lielos maldos par sevi. Viss sākas ar to, ka mēs lasam kāds pieskrien pie Jēzus un nometas ceļos. Nu tāds steidzīgs, dedzīgs, ceļos nometies, tā tad arī pazemīgs ir šis cilvēks. Un viņš saka, labo skolotāji, kas man ir jādara, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību? Tas liekas teju vai nu ideāls cilvēks, kurš gan garīgais skolotājs negribētu, ka viņam ir šādi tik dedzīgi sekotāji. Jēzum vajadzētu būt apmierinātam, ka te ir viens cilvēks, kurš grib iemantot mūžīgo dzīvību. Taču liels ir mūsu pārsteigums, ka Jēzus nevis ir priecīgs, bet viņa atbilde ir drīzāk mazliet asa. Jēzus norāda vispirms, kāpēc tu mani sauc par labu? Neviens nav labs kā vienīgi Dievs. Un pirms mēs šajā brīdī sabīstamies varbūt no atziņas, ka Jēzus šeit ievelk ļoti skaidru robežu starp sevi un Dievu. Sapratīsim, ka šī teikuma galvenā doma ir cita. Proti šajā it kā ļoti pazemīgajā, cildinošajā vēlmē dzirdēt padomu par mūžīgo dzīvību, Jēzus sadzird kaut ko neīstu. Jo šie vārdi labais skolotāji, nu pasaki man, kas tad īstenībā man ir vajadzīgs? Tie ir glaimi, kuros slēpjas grūti varbūt pirmā brīdī pamanāms mēģinājums Jēzu pretstatīt visam tam, kas ir ticis mācīts un sacīts līdz šim. Jā, protams, Jēzus daudzas lietas tiešām skaidroja savādāk. Tomēr ir veltīgi viņu šādi mēģināt pretstatīt visai pārējai Dieva atklāsmē. Tā it kā ar viņu viss būtu sācies un pirms viņa nekā nebūtu. Jēzus saka, kāpēc tu mani sauc par labu? Vienīgi Dievs ir labs. Tad arī klausies tajā, ko viņš tev saka. Tu gribi zināt, kā iemantot mūžīgo dzīvību. Tas tev sen jau ir zināms. Es tev teikšu. Nevis kaut ko īpašu un nedzirdētu un jaunu, bet ja tu gribi dzīvot,
tad tur ir baušļus. Un es nezinu, vai jūs to jūtat, bet parasti, ja mēs esam vairāk lasījuši jauno derību, mēs jutīsim, ka šī ir nedaudz pārsteidzoša atbilde. Lai nu no kura, bet no Jēzus mēs tomēr droši vien gaidītu kaut ko citu. Mēs gaidītu, ka viņš runā par Dievu žēlastību, par grēku piedošanu, par Dievu dāvanu. Bet šeit pēkšņi viņš saka, tur ir baušļus. Taču šeit notiek tas, ko pirms brīža pieminēja, ka Jēzus atbilde ļoti bieži evaņģēlijos ir pieskaņota situācijai. Un ja šeit ir viens cilvēks, kurš meklē kaut ko īpašu, tad tā vietā viņš saņem visvienkāršāko iespējamo padomu. Iespējams, kādam citam cilvēkam Jēzus atbilde formulētu pavisam savādā. Jo, starp citu, lielākajā daļā gadījuma Jēzus runātu citādi un runā citādi. Un mēs nedrīkstam šo atbildi universalizēt un sacīt, ka kristietība ir mācība, ka mums ir jātur baušus. Jo baušus ir devis jau Mozus, un tos pazīst arī citas reliģijas. Lai tu atzītu ētikas svarīgo stāvokli, statusu, tev nav jābūt kristietim. Un tad mēs redzam, ka cilvēks, kas ir tagad Jēzus priekšā, mēģina izglābties no šīs situācijas. Viņš saprot, ka īsti labi nav, un viņš saka skolotāji, nu to visu es esmu pildījis, jau kopš savas jaunības. Iespējams citiem vārdiem, ka viņš saprot šo aizrādījumu un vēlas izglābt savu pašcieņu, mēģinādams tagad pateikt, ka es jau neesmu nācis pie tevis tāpēc, lai dzirdētu kaut ko atšķirīgu. Nē, nē. Es vienkārši gribēju vēl dziļāk to visu saprast. Es gribu tāds pa īstam būt tas, kas to veco lietu, to zināmo lietu īsteno. Es gribu sasniegt pilnību. Baušļus es zinu un esmu ievērojis. Es nācu, lai dzirdētu vairāk, dziļāk par to. Tāds labs gājiens, lai kaut kā tagad izlīdzinātu situāciju un pasniegtu sevi par garīgu meklētāju. Un tad mēs lasām Jēzus vēl ar vien iemīlējis, tātad nu aizkustināts par šo cilvēka dedzīgo naivumu. Viņš atkal viņam atbild ļoti negaidīt. Ak, tu saki, ka esi nācis un saucis uz mani labai skolotāji tāpēc, ka tu gribēji būt pilnīgs. Nu labi, tad ej, pārdod visu, kas tev bija, izdala to visu nabagiem un nāc man līdzi. Citiem vārdiem Jēzus šeit pieņem šos cilvēku piedāvātos spēles noteikumus. Ja viņš ir atnācis un saka, ka grib visu atdot un būt pilnīgs, nu tad dari tā. Un tikai šajā brīdī šis cilvēks pēkšņi saprot, ka tā viss ir bijusi zināma pauze no viņas puses. No viņa puses. Gan šī ceļos mešanās, gan šī saukšana par labo skolotāju vai guru, kā mēs šodien teiktu. Gan arī šie vārdi, ka baušļus jau es esmu pildījis un es gribu būt pilnīgs. Tad, kad Jēzus viņam patiešām pasaka, nu labi, tad atdod visu. Tikai tad cilvēks saprot, cik ļoti jau patiesībā viņš vēl ar vienu ir pieķēries savai vecajai dzīvei un vecajiem priekšstatiem. Īstenībā. Kā jau sacītā ir vairāk bijusi pauze, ka es visu esmu gatavs darīt. Un viņš bija pieskrējis un nometies ceļos un gaidīja atbildes. Un tagad viņam nākas lēnām piecelties un ar smagu sirdi doties prom. Tas bija smags brīdis, apkaunojošs brīdis, bet pavisam noteikti ļoti pamodinošs brīdis. Tā bieži vien ir, ka mūsu dzīvē tikai nepatīkamas situācijas mūs pa īstam satricina un ar laiku dziedina. Es domāju, ka kopš šī brīža šim vīram bija daudz realistiskāks skatījums gan uz sevi, gan uz ticības dzīvi. Un tas ir tas veids, kā dzīva saruna noved nevis pie filozofēšanas par mūžīgo dzīvību un par lielām lietām, bet pie šīs sevis iepazīšanas un patiesības atzīšanas. Tikai es vēlreiz gribētu uzsvērt, ka šādas sarunas nav universalizējamas, proti burtiski un tieši attiecināmas uz visiem cilvēkiem un situācijām. Lai mēs prasītu mantas izdalīšanu
tā kā Jēzus šeit to dara. Ir jābūt cilvēkam, kurš ir gatavs sevi pasniegt, kā tādu, kas ir gatavs uz visu. Jo šie vārdi ir domāti, lai atvērtu acis, nevis lai pieprasītu no visiem cilvēkiem šādu rīcības modeli. Taču evaņģēlijas, protams, stāstu turpina. Burtiski nākamajā teikumā viss iet uz priekšu. Jo Jēzus mācekļi, ja mēs mazliet pazīstam cilvēka dabu, droši vien tagad šajā brīdī pie sevis nodomāja, nu redz, šis bagātais vīrs izlikās, ka viņš grib visu darīt, lai iemantotu mūžīgo dzīvību, bet nebija gatavs sakot Jēzum. Mēs gan, mēs taču esam starp viņa mācekļiem un sakotājiem. Mēs esam visu atstājuši un ejam viņam līdzi. Bet te atkal parādās kāds jauna veida aklums un problēma. Jo mācekļi tiešām ir atstājuši savus, ievērosim, saplēstos tīklus, kurus viņi tur ezera krastā lāpī, kad Jēzus gāja garām un aicināja. Viņi to ir atstājuši, bet tas nenozīmē, ka viņi ir nokāpuši no pavisam cita sabiedrības slāņa un kļuvuši nabagi un tukšinieki, kā Jēzus sagaidīja no šī bagātā vīra, lai viņam atvērtu acis. Līdz ar to mācekļi nav nemaz tik daudz, ja tā godīgi atdevuši, bet tas netraucē viņam lepoties ar šo faktu, ka viņi ir izdarījuši tieši tā, kā Jēzus prasīja no šī bagātā vīra. Un Jēzus saka, patiesi, cik grūti bagātie ieies Dievu valstībā. Un ja mēs paliktu tikai pie vārdiem, tad mēs varētu to sadzirdēt kā apstiprinājumu šim sadalījumam mēs un viņi. Mēs esam nabagi, bet toties patiesi Jēzus sakotāji, tie tur ir bagāti tikai no garīguma un patiesības neko nesaprot. Taču evaņģēlijs īpaši mums piebilst, ka pirms Jēzus šo frāzi sacīja, viņš uzlūkoja visapkārt savus mācekļus. Un tad mēs lasam, ka mācekļi dzirdēdam šo frāzi, satraucās. Un tas ir tāpēc, ka Jēzus skatās uz viņiem. Viņš redz viņos šo lepnumu garu, bet viņš pietiekami ilgi paskatās uz viņiem un saka, ziniet, bagātam ir grūti ieiet Dievu valstībā. Un pēkšņi tiek izgaismota šī mācekļu problēma. Iekšēji nosodot citus, viņi neredz sevi, jo nebūt jau nav tā, ka viņiem nekas nepiederētu. Bagātība nav tikai dārgi nami vai melni zirgi. Bagātība ir jebkas, ko cilvēks uzskata par savas vērtības un jēgas devēju. Mana bagātība var būt arī mans nabadzīgums, jo redz, ar to es lepojos, ar to es esmu īpašs, to es uzskatu par lielu vērtību Dievu priekšā. Un mācekļi ir apkrauti ar šo sajūtu, ka viņi ir īpaši, kā kamieļi, kuru plecos ir uzlikt liela salmu maisi. Tie ir tukši, un tomēr tie neļauj iekļūt pilsētā caur tās mazākajiem vārtiem, ko sauc par adatas aci. Tie bija tik nelieli, ka kamieļiem vajadzēja visas nastas nokraut nost, un tad kamieļiem gandrīz pašam kā uz ceļiem bija jālien cauri, lai izsprauktos caur šajiem šaurajiem vārtiem aizsarg mūrī. Viss patiešām jāatstāja. Un Jēzus uzlūko mācekļus, vai jūs patiešām domājat, ka esat labāki nekā šis bagātais vīrs. Un mācekļi satraucas. Viņi sāk runāt, kas tad vispār var tikt glābts. Jo pēkšņi viss ir nepārliecināti par sevi. Mēs esam līdzīgi tam cilvēkam, kuru pirms brīža gribējās nosodīt. Vai mēs esam paši gatavi? Un spējīgi visu atstāt Kristus dēļ. Un atkal turpinājums varētu būt ļoti dažāds, bet tieši šis ir tas brīdis, tad, kad visi jau ir satraukti, kad meklē sevī pazīmes, vai mēs esam pietiekami ticīgi, ko lai mēs tagad daram. Tas ir tas brīdis, kad Jēzus atkal pilnīgi maina pieeju. Un viņš saka, cilvēkam tas nav iespējams, bet ne Dievam. Jo Dievam visas lietas ir iespējamas. Un klau, tas ir tieši tas, ko Jēzus vienmēr ir mācījis.
Taču mēs būtu gaidījuši, ka šādu atbildi viņš dod tam cilvēkam, kurš taču prasīja, ko lai es daru, lai saņemtu mūžīgo dzīvību. Pestīšana nav cilvēka darbs, tā ir Dieva dāvana. Tu nevari nopelnīt Dieva mīlestību. Tā tiek vienkārši dāvināta. Ne jau mūsu nopelni to izraisa. Kāds atvieglojums, vai ne? Izrādās, patiesi nav viss atkarīgs no mūsu varēšanas vai nevarēšanas. Tātad ne tikai bagātais vīrs ir saņēmis dziļāku ieskatu savā dzīvē un dvēselē, bet arī mācekļi šeit ir izgājuši cauri svarīgai pieredzei. Kā citu nosodīšana patiesībā ved pie tā, ka tu arī sevi sāc tiesāt, un tad, kad tu sevi tiesā, ir viens solis līdz izmisumam. Un tad bieži vien ir pirmais brīdis, kad tu saproti, nē, vienīgais glābiņš ir Dieva žēlistība. Un ja tas ir tā, tad tev tas ir jātiecina arī uz citiem. Tāda ir šī doma un secība. Un varētu likties, nu tagad viss ir saprasts. Visi var justies labi, visi ir ieguvuši kādu dziļāku ieskatu. Bet nākamais pants, nākamais solis. Apustulī Pēterī pēkšņi kaut kas sakustās. Un viņš it kā saka, bet ja jau patiešām tā ir, ka viss ir atkarīgs no Dieva žēlastības, ka cilvēks nevar sevi mainīt, sevi izglābt, tas ir tikai Dieva darbs. Tad es savukārt sāku nesaprast, kāpēc tad mēs sekojam Jēzum? Kāpēc tad mēs esam visu savu līdzšinējo dzīvi bijuši gatavi mainīt? Kāda jēga ir no upuriem, ja vienalga cilvēks ar to jau neko nevar izmainīt? Pēters gan ir mazliet piesardzīgs, viņš Jēzu pazīst, tāpēc viņš nejautā tieši konfrontējošu jautājumu. Tā vietā viņš vienkārši izsaka tādu apgalvojumu teikumu. Viņš saka, redzi, mēs tomēr visu esam atstājuši un tev sekojuši. Un es domāju, mēs visi zinām situācijas, kad cilvēki pasaka apgalvojumu teikumu, bet patiesībā tas ir jautājums, kas sagaida komentāru. Un tad sako noslēgums, kur Jēzus atkal nomaina perspektīvu. Un viņš saka, patiesi, es tev saku, nav neviena, kas būtu atstājis visu, kas tam pieder, un neseņemtu to simtkārtīgi jau šajā dzīvē atkal atpakaļ. Varbūt ar vajāšanām un tomēr saņem. Un nākamajā pasaulē saņem mūžīgo dzīvību. Daudzi būs pirmie un daudzi pēdējie. Pēdējie būs pirmie un pirmie būs pēdējie. Proti, Pēters ir ļoti satraucies, vai Dievs novērtēs viņa nestos upurus. Šo attiekšanos no visa, lai sakotu Jēzum. Un ko Jēzus atbild? Viņš atbild ļoti svarīgu lietu, iespējams vissvarīgāko, kas mums šorīt ir jāsadzird. Viņš norāda uz to, ka visa atdošana Dievu priekšā nav vērtība pati par sevi. Arī auga par sekošanu Kristum nav tas, ka tu beigu beigās saņem vairāk nekā tev bija. Vienalga fiziski vai kā savādāk. Dieva valstība nav tirgus, kurā mēs šīs pasaules labums un ērtības kaut kā iemainam pret tiem debesu dārziem un tur klātajiem galdiem paradīzē. Dieva valstība ir citāda dzīve jau šeit un tagad. Dieva valstība pati ir šī balva par citādo dzīvi. Mīlestība ir balva par mīlestību. Mīlestības pieredze ir tā, kas pati sevi attaisno. Vai tad Pēters to nezina? It kā jau viņš zina, bet tas aizmirstas. Viņš aizmirst, ka sekošana Kristum nav labākas dzīves pelnīšana, bet tā ir šī labākā citādā dzīve. Un mēs tikai tad esam sapratuši kristietību, ja mēs šo principu ieraugam. Sekot Kristum tā, ka tev tas dara prieku, ka tevi tas pārvērš, ka tas piešķir tavai dzīvei jau tagad jēgu, tā ir lietas būtība. Nevis es šeit pacietīšos, lai vēlāk saņemtu tos kamieļus vēl lielākām mantām apkrautus. Jo Dieva valstība, Jēzus izpratnē, ir tāda, kurā visas ārējās hierarhijas
nav vairs tik būtisks. Būtisks ir tikai tas stāvoklis, ar kuru cilvēks dzīvo šobrīd savā sirdī, savā iekšējā pasaulē. Pirmie ir pēdējie, un pēdējie ir pirmie. Tas nenozīmē, ka viss ir apgriezts kājām gaisā, bet tas nozīmē, ka tas ir kā liels apls, kur īstenībā mēs visi sevi redzam pavisam citādi, kā Dieva radītus, Dieva bērnus. Nu, redzēt tāds dinamisks un ātru pavērsienu pilns šis viens mazais evaņģēlija fragments. Tā ir tikai maza daļiņa no ļoti dinamiskās un straujās Jēzus dzīves. Un sekot viņam, tas nozīmē piedzīvo to, ka Dievs atkal un atkal mūs izaicina kļūt godīgākiem pret sevi, netēlot to, kas nav, nedzīvot maldos, neiedomāties, ka stāsts ir par to, ka mēs varam izpelnīties Dieva labvēlību un vienlaikus saprast, ka patiešām mums tiek piedāvāta iespēja dzīvot jēgpilnu un saturīgu dzīvi. Tu aizvien labāk saproti savu sirdi, savu dzīvi, un tu mācies būt patiesas cilvēks. Tas ir tas aicinājums, ar kuru Jēzus mūs katru aicina. Āmen.